redzams, parādījies jauns projekts. Lai gan no malas tas neizskatās sevišķi iespaidīgi, tas īstenībā ir daudz maz. Cerams, ka pārsvarā daudz oriģināls Ehrenpreis ritenis. Iegādāts brīvās Latvijas laikā, starpkaru posmā, okupācijas laikā īpašniekam konfiscēta māja un mašīna, bet ritenis izglābts. Tas pēc tam ir nodots paudze paudzē un reāli kalpojas. Oriģinālā krāsa skaidrs, ka nebija šitāda zaļā. Šis ritenis nokrāsots tādā krāsā, lai to pasargātu no zādzības, lai tā nebūtu tik uzkrītoša. Šis ritenis ir aptuveni 100 gadu vecs, un tā kā tas ir jau tik ilgi izdzīvojis, es domāju, tas būtu pelnījis to godu, ka to atrestaurētu. Protams, pilnīgi oriģināls tas vairs nebūs, bet pēc iespējas tuvāk manām spējām. Acīm redzam, kāds padomu laikā ir mēģinājis viņu arī ar savām spējām uzlabot šo riteni. Cik tas ir veicies, es domāju, jūs paši varat noprast. Taču tas ir kalpojis, tas ir galvenais. Šie dinamo elektriskie, kā tos sauc, nezinu pareizi. Diemžēl nav oriģināli, protams. Tie ir padomu laika. Šis izskatās nedaudz modernāks, jo no plastmasas. Tas ir skaidrs no padomu laika. Ne priekšējais, ne aizmugurējais atcerotājs arī nav, protams, oriģināls. Visi šitie te nav oriģināli. Kas ir ļoti interesanti, pats sēdekļa sāds izskatās oriģināls, atspers arī. Te kaut kas ir baigi mēģināts salāpīt, nav skaidrs. Oriģinālā instrumenta somiņa, pārsteidzoši labā kārtībā. Protams, gadījies, ka tā tiek nokrāsot arī ar zaļo krāsu. Viena sprādze atšķirās gan, no kaut kā cita noņemt un pielikt gan jau klāt, taču somiņu var atvērt. Te ir iekšā daži instrumenti, piemēram, padomu laika atslēga, šī atslēga, kas ir interesantāk, nezinu, varbūt oriģināli, varbūt nav. Vēl viena padomu laika atslēga. Kaut kas iekšā vēl grab. Pēc tam redzēsim, kas tur ir. Pa virsmu uzlikt šitāds izolējošs materiāls, kāds aizsarga materiāls, jo te iet cauri vats no tiem elektriskajiem ģeneratoriem, kas darbina priekšējo spuldzi un aizmugurējo sarkano spuldzi. Protams, oriģināli tāds nebija, vai vismaz es pieļauju, ka nebija, noteikti ne šim ritenim. Cik var saprast, pedāļi oriģināli, labā kārtībā, zobrats oriģināls, protams, rāms ir oriģināls. Ja nebūtu rāms oriģināls, nezinu, vai būtu jēgas vispār to restaurēt. Riteņi, rokas pumps, kur ir ritenim nostiprināms attiecīgajā vietā. Diezgan solīdi, diezgan praktiski. Skaidrs, šis groziņš nav oriģināls. Atslēga, tā ir laikā diezgan padārga, vesel 2 rubļi un 40 kapeikas. Pirmais darbs ar šo riteni būs, protams, noņemt visu, kas nav oriģināls vai nav acīm redzami oriģināls. Tālūk, riteni pārcēl darbnīcā, jo ārā pārsteidzošā kārtā ir viena no karstajām dienām vasarā. Jāsāk ņemt visu liekais nost. Sākšu laikam ar pakaļējo galu un virzīšos uz priekšu. Tāpat krāsa ir trāpījusi pāri skrūvēm. Tātad izskatās, ka viņš ir krāsots pat pēc šitā gaismiņa tur tika uzlikta. Nu, lūk. Izskatās, kā arī, protams, cits detaļas šim ritenim ir chromēts. Redzēt, izskatās, ir chromējums palicis. Citur, kur nolobījusies krāsa, arī var redzēt chromējuma pēdas apakšā uz īstā metāla. Ko mēs varam šeit novērot? Neko, korozija tikai. Izņemt šito
rokas pumpi ārā. Somiņi vispār pati par sevi ir kaut ko vērti, es noteikti pieļauju. Pašu riteni mēs dabūjām par velti. Te jau atmaksājās viņu vest. Viens. Jā. Tā. Lūk. Jā, nu tas, ka šuvas ir atnākušas vaļā, tas stūros, tas ir neliels mīnus, bet nu, ko tu tur var sūdzēties. Kaut kas vēl iekšā grabēja. Tātad šitās sūda atslēgas mēs metam, kur pienākās. Šitā interesanti. Viņi tieši arī uz šī velosipēda riteņa uzgriežņa izmēra. Uzgrieznis, arī iekšā somiņā. Bieza paplāksne. Gumijas gabals, elastīgs. Vēl kaut kāds gumijas, drīz tā kā no gāzmaskas. Vēl viena paplāksne. Atspēr paplāksne. Varbūt viņi vienkārši pārgriezt un viņi ir deformējusies, ja pati gumija šī brūnā krāsā. Garš uzgrieznis. Tā, somiņa glīta ar visu slēdzam. Es ceru, ka tas ir tikai, lai paslēptu vadu, nevis tāpēc, ka tur ir varbūt rāms uz pusēm un tad tur sametināts vai kaut kas. To mēs tūlīt redzēsim. Ne, viss kārtībā. Nevar saprast, vai tas ir bijis arī viss rāmis chromēts vai... Šitie... Diezgan labi. Skan. Tā. Apakšā nekāda uzrakstu nav. Redzēt, ka zvaniņš attiecīgi ir bijis pirms stūra un ritenis tika pārkrāsots. Un tagad, manuprāt, viss s***ais uzlabojums šim ritenim. Te ir tik drausmīgi apmetināts, ka te būs, protams, tas viss jānogriež nost, jānoslīpē tā, ka nevar nemaz redzēt. Agrāk viņš bija te kopā. Šitais bija klāt. Šitam pie šiem galiem. Jāizdomā, kā tu atbalstu dabūt nost. Jā. Šādi izskatās ritenis tagad. Viss noņemts. Es paskatījos tuvāk un atradu kaut ko interesantu. Gustavs Ehrenpreis Original. Tagad var labāk redzēt. Būtībā, ko es paveicu, es noņēmu gandrīz visu lieko no riteņa. Vienīgais ķēdo palika virsū paši tie gultņi un ārpsta. Un tad vēl palika priekšā
viss stūra un dakša, un šitais luktur stiprinājums vēl jānoņem nost. Cik es paskatījos internetā, tas bija tā laika kunga modelis. Viņiem bija 2 varianti, bija gan parastais variants, gan chromētais variants. Un šitas izskatās, ka laikam arī bija chromētais variants, tad viņš ir vēl ekskluzīvāks. Bet tā kā chromēt pašam detaļas no jauna man nav nekādā veidā iespējams. Jaunais krāsojums būs savādāks, rāms parādīsies uz ekrāna. Arī tādā metāliskā, glancētā veidā. Atgriezties tādā pašā nevarēšu, bet mēs zinām, ka tas oriģināli tāds bija. Manās acīs riteņa vērtība no tā nezudīs. Tā kā es domāju, krāsojums būs ļoti labs, bet līdz tam vēl tiks. Izskatās, ka pat var vienkārši viņu uz pusēm. No šejienes var redzēt tagad, ko šī detaļa dara. Iekšā tā skrūve, viņa pievelk tādu kā pusgredzenu, vai nu ciešāk vai vaļīgāk. Tas attiecīgi piespriego vai atbrīvo stūri. Pievelkot šo augšējo skrūvi, šis konus ievelkās uz iekšu, un attiecīgi šīs caurules malas izspiežās uz āru otrai caurulē, kas ir piestiprināts pie dakšas, un tad tas notur abas divas kopā. Bet no chromētie rokturi skaidri redzami. Šī skrūve vienlaikus strādā kā sēdekļa augstuma regulēšanas skrūve, jo šeit caurule arī ir iegriezta, un savelkot kopā var regulēt augstumu sēdeklim. Lūk, sēdekļa balsts, arī chromēts. Lielākais jautājums, manuprāt, ir par sēdekli, jo, kā izrādījās, šī priekšējā atspere, kas bija klāt, savilkt ar drātīm, bija oriģinālā atspere. Viņa tāda arī izskatījās, bet tā atspere bija uz pusēm. Un tas, ka es pat nezinu, kur tā otra puse paliek, viņa kaut kur aizlidoja, kad es noņēmu nost, tur būs kaut kas jāpadomā. Un šī detaļai viena auss ir nolūzusi. Kā tās te. Kaut ko jau izdomās. Tālāk par šo es vairs ārā nejaukšu. Protams, nospodrināt prasītos, bet tā neko daudz citu ar to sēdekli nevar tāpat izdarīt. Rāmas notīrīšu, nokrāsošu. Starp citu, nezinu, kā sanāks, ir arī iegādāta chroma efekta krāsa. Pamēģināšu uz kādu citu metālu, varbūt tas efekts nemaz nav tik slikts. Varbūt to var izmantot šāda veida detaļām. Tad, diemžēl, paliek tikai jautājums par atsperi. Bet tad, kad līdz tam es tikšu, es domāju, tad es par to arī vairāk padomāšu. Jo pašlaik jātiek galā ar visu pārējo. Jo pielikt sēdekli, tas jau tāpat kā finiša taisni. Līdz tam vēl jātiek. Kaut kā tā. Pirmajai daļai tas būs viss. Ritenis ir izjaukts, gandrīz pilnībā. Visas vajadzīgās detaļas pa lielam ir. Tagad nākamā nozīmīgākā daļa to ir, cik vien var notīrīt ar smilšu strūklu.
Kā būšu notīrījis detaļas, tā uzreiz es arī viņas nogruntēšu, lai neveidojās nekāda korozija. Kad grunts būs uzklāts, tad es pēc tam skatīšos, ko, kad un kā vajag nokrāsot. Bet man ir arī otrs projekts, kas tūlīt sāksies. Un tā kā šis projekts nav tik liela prioritāte, visticamāk, ja būs labi laikapstākļi, es pieķeršos pie tā. Kas tas ir, to jūs gan jau drīz redzēsiet. Tātad gaidiet vai nu sākumu otram projektam, vai turpinājumu šim projektam.